Re, viss ēters ir te! Mūsu slepenajiem dienestiem pagaidām nav skaidra risinājuma, kā novērst gadījumus, kad no tās augtās čekas mantotās vēstures liecības tiek iznīcinātas. Jau stāstīts, ka policijas koledžā iznīcinātas 42 grāmatas, kas attiecās uz VDK darbību. Cenšoties glābt, kas vēl ir glābjams, pētnieki ar palīdzības lūgumu vērsušies pie valsts prezidenta Raimonda Vējoņa un vairāk stāst Odita Kremberga. Par to, ka ar Padomju valsts drošības komiteju saistītie arhīvi netiek pietiekami rūpīgi glabāti, aizdomas raisīja nesen klajā nākušais fakts, ka šeit policijas koledžas bibliotekā ir iznīcināti 43 dažādi materiāli, kas attiecās uz VDK darbību. Tie bija glabāti šajos plauktos gan grāmatas, gan citi dokumenti, ko neatkarīgā Latvijas valsts bija pārņēmusi no padomju VDK bibliotēkas. Tagad pēc vairāk nekā 20 gadiem valsts policija izveidojusi komisiju un mērķis bijis tikt vaļā no liela daudzuma lieku papīru. Šķirojot vērtīgo no nevērtīgā nonākuši arī līdz VDK bibliotēkai. Par saglabājamo daļu atzītā ir nodota drošības policijai, bet par pārējo nav skaidrs, kāda jēga un ieguvums bija no VDK krājumā esošajām 609 vienībām iznīcināti tieši 43. Ir jāsaka, ka jebkāda pārmetuma valsts policijā šajā gadījumā ir absolūti nevietā, jo nav tā, ka būtu iznīcināti ārkārtīgi svarīgi vai kādi tamlīdzīgi dokumenti. VDK arhīvu pētnieki gan ir citās domās par notikušo un nesaprot, kādēļ nav bijuši pieaicināti lemt par to, kas ir un kas nav iznīcināms. Tur ir tādi materiāli, kas varbūt ir mazāk svarīgi, 50 gados pa kaut kādiem uzņēmumiem Rietumu Eiropā, ja, kas spiegošana bija svarīga, bet, piemēram, to starpā, kas iznīcināta arī ir spiega aģentūra Zviedrijā, piemēram, 61. 62. Gadā divi, bet 57. Gada dokuments ir paturēts nodots policijas koledžai. Bijusī valsts prezidenti atzīst, ka ir nepatīkami pārsteigt. Viņai vienmēr apgalvots, ka dokumenti ir drošībā. Tāpēc uzskat, šis ir bīstams gadījums un tas būtu arī pienācīgi jāizvērtē. Kas man tagad ļoti satrauc, ir ziņas, ka tur it kā kādi dokumenti tiek iznīcināti, ka daži dokumenti ir pazuduši. Tā kaut kas es lasu un brīnos. Es nesaprotu, kā tas ir iespējams, kā tas varēja notikt. Kas ir mainījies tajā struktūrā, jo manā laikā tur bija ļoti skaidra struktūra un bija atbildīga persona, kas atbildēja par šiem dokumentiem. Ja šie dokumenti siek dalīti par dažādām iestādēm, kas pēc tam nolemiņas iznīcināt, tas ir, es gribētu sāba uzmanību pievērst šim jautājumam un drošības policijas uzmanību pievērst šim jautājumam. Tas ir ļoti nopietnis. Gan Satversmes aizsardzības birojas, gan drošības policija apgalvo, ka viņu krājumos esošie dokumenti arī tagad ir drošībā. Tiesa gan nav skaidrs atbildes, kā panākt, lai līdzīgi gadījumi neatkārtotos ar citur izvietotiem. Grūti pateikt, jo šis jau ir kā katra sirdsapziņas jautājums. Nu, es nezinu, kas tā var būt par to problēmu, kāpēc šie dokumenti vajadzētu, kāpēc ir nepieciešami viņus iznīcināt šobrīd, kāpēc nav. Telpa trūkums vai kaut kāds cits argumentācijas. Es nezinu, kāpēc tas ir izdarīts. Nevaru atbildēt uz šo jautājumu. Ko varētu darīt, lai novērstu turpmāk šādu situāciju, kā bija policijas koledžā? Drošības policijas ieskatā tas ierosinājums varētu būt, ka šāda veida dokumenti, materiāli būtu jāglabā pēc iespējas skaitliski mazāk subjektos, tātad pēc iespējas mazāk ēkās iestādēs. Bet kamēr kārtība nav mainīta, liecības par VDK darbību var tikt pakļautas iznīcībai arī turpmāk. Jo tāpat jau mēs arī sākam izmeklēt tiesas procesu, kuros cilvēki pārsūdzēja sadarbības jautājumiem, mēģināja noskaidrot sadarbības jautājumu. Un tur jau arī izrādās, ka tas dažiem dokumentiem jau uzrakstīts, ka būtu jāiznīcina, jā, vai daļa vismaz. Cenšoties glābt, kas vēl ir glābjams, pētnieki ar palīdzības lūgumu vērsušies pie valsts prezidenta Raimonda Vējoņa. Pagaidām zināms gan vienīgi tas, ka prezidents šo problēmu pāradresējis tālāk drošības policijai. Odita Krenbēga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.